Nu re, varētu padomāt, kad skūdrām šis zābaks kļūst par mazu un viņas to izmetušas ārā. Nu, jūs jau saprotiet, dzīvnieki zābakus nelieto. Nu, to jums pastāstīs katrs zirgs, ka visu mūžu var nodzīvot vienos zābakos. Zirga nagi aug visu mūžu un līdz ar to jebkurš zirdziņš iztiek bez ārā izmetamiem atkritumu apaviem. Un visu mūžu staigā jaunās kurpēs. Bet šo mazo atkritumu kaudzīti var droši ņemt bez cimdiem. Kāda meža dzīvnieka vilna. Tā šeit ir pavisam īsu brīdi. Un pavisam drīz arī pazudīs. Jo daudzi putni, piemēram zīlītes, būvējot savu ligzdu, ļoti labprāt izmanto dažādu zīdītāju dzīvnieku vilnu iekšējā izklājuma veidošanai. Un es varu garantēt, ka ja mēs šo it kā atkritumu atstāsim, tad pēc nedēļām divām pilnīgi noteikti kādās zīlītes ligzdā atradīsim šādu te mīkstu, siltu oderējumu. Galvenā problēma ir tā, ka cilvēks nav vienīgā dzīvā būtne šīs pasaules. Un kaut kā jau tomēr mums cilvēkiem, jo mēs kļūstam gudrāki, jo mēs tālāk attīstamies, jo mums vairāk būtu jāsaprot tas, ka ar mūsu darbību, mūsu vētraino un aktīvo darbību, mēs patiesībā traucējam dzīvot daudzām citām būtnēm, būtībā daudziem simtiem tūkstošiem dzīvnieku sugu. Un šī bioloģiskās daudzveidības saglabāšanas problēma, viņa kļūst arvien būtiskāka, jo cilvēku skaits jau pieaug. Cilvēku skaits pieaug ārkārtīgi strauji. Un līdz ar to, jā, tā ir problēma – saglabāt bioloģisko daudzveidību. Tas attiecas ne tikai uz varbūt dzīvniekiem, arī uz tiem pašiem augiem un arī pat ainavu, jo ainava arī mainās. Un dabisku mežu ieraudzīt kļūst arvien grūtāk. Dabiskais mežs, teiksim, lielā daļā Eiropas ir tikai tādos ārkārtīgi stingri aizsargātos rezervātos. Tur mežs ir dabisks, tur var paskatīties, kāds viņš ir dabisks. Pie mums Latvijā, piemēram, aizbraucot uz Mauricas salu, var redzēt dabisku mežu. Gandrīz citur dabiska meža nav. Ja nav dabiska meža, tad arī, protams, dzīvnieku dzīves apstākļi nav īsti dabiski un daudzām sugām rodas problēmas izdzīvot. Bet, protams, uzdot jautājumu, kāpēc tad ir vajadzīga, teiksim, tā vai cita kukaiņu suga. Tur var vilkt būtībā divos virzienos par šo runāt. Numur viens, vai tiešām mums ir tiesības izlemt to, vai kādai sugai dzīvot vai nē, ja viņa šeit ir dzīvojusi pirms mums. Un otrs vienmēr ir tāds salīdzinājums vietā, iedomāsimies lidmašīnu. Lido lidmašīna un sāk viņai skrūvēt kādas skrūvītes ārā lidojumā. Izskrūvē vienu skrūvīti, nekas nenotiek, otru, nekas nenotiek, 4., 27. un varbūt tā 39. skrūvīte būs tā, pēc kuras lidmašīna vienkārši nokritīs. Mēs īsti pat nezinām, lai cik gudri būdami, mēs nezinām visas šīs dabas miedarbības. Katrai sugai ir sava vieta dabā. Un mēs varam izšķērdīgi šīs sugas iznīcinot to dzīves apstākļus, bet nezinām, kurā brīdī pienāks tas brīdis, kad tā lidmašīna sāks krist un apturēt to vairs nevarēs. 10, 20, 30 gadu periodos paraugoties, daudzu sugu dzīvnieku skaits ir ļoti mainījies. Ir nākušas klāt tādas sugas, kuras ļoti labi sadzīvo ar cilvēku veidoto vidi, un palēnām izzūd tās sugas, kuras nespēja sadzīvot ar cilvēku pārveidoto vidi. Pieņemsim, melnais stārķis, kurš ļoti konservatīvs, praktiski melniem stārķim piedāvāt neko citu nevar. Kā tikai to meža struktūru, to lauku struktūru, purviņu struktūru, kas viņam nepieciešama. Viņš nav ar mieru pieņemt neko citu. Atšķirībā varbūt no jūras kraukļa, no zivju gārņa, kur ļoti labi ir atraduši veidu, kā baroties teiksim, cilvēku veidotajos dīķos, zivju dīķos. Šīm sugām klājas ļoti labi. Viņas ļoti skaitā pieaug. Bet svarīgākais ir nosargāt tās sugas, kurām klājas grūti, kaut vai arī, teiksim, mednim. Ja? Arī mednim klājas grūti, jo viņam arī vajadzīgi ir ļoti noteiktas struktūras meža masīvi, kuros viņš var dzīvot. Un nav jau slikti cirst mežu, bet tikai tad jāņem vērā ir tas, ka ir jāsaglabā šie nogabali, kas ir vajadzīgi medņa dzīvē. Un tā arī diezgan daudz sugas varētu minēt šeit. Visiem uz šīs zemes tomēr jāsadzīvo. Vienalga, vai mēs atrodam kaut kādu labumu
teorētisku, kas būtu no šī dzīvnieka vai nē, vienalga. Mums nav jāmeklē argumenti, lai saglabātu dzīvniekus. Vienkārši viņi ir jāsaglabā. Jādzīvo ir tā, lai viņiem pēc iespējas mazāk traucētu. Un tā ir patiesībā šī izeja. Nevar paļauties, ka daba tiks aizsargāta tikai un vienīgi rezervātos. Tas ir nepareizi. Būtībā dzīvnieki un daba un vide ir jāaizsargā arī ārpus rezervātiem. Un arī, teiksim, tāpēc tagad cērtot mežus atstāja saucamos ekokokus, atstāja arī īpaši augstus kokus, kuros varētu arī, kamēr jaunais mežs attīstās, varētu dzīvot tomēr daudz dzīvnieku sugas. Ja. Cērtot mežu arī atstāja kādreiz kādus pakalniņus nenocirstus, ja. Atstāja kādas atkal ielejiņas nenocirstas. Šādā veidā, teiksim, saglabājot iespēju arī pie intensīvas meža strādes tomēr dzīvniekiem dzīvot. Tāpat arī liela lauksaimniecība, kas šobrīd daudz viet ir, pabraucot pa Zemgali, var redzēt, ka ir milzīgi liela plaša lauki. Tas ir kā skaisti, ka viņi ir rapši ziedos, vai ne, teiksim, tu līdz pašam apvārsnim redz, ka rapši zied. Bet tas ir ļoti nepareizi. Ir jāatstāj arī neapstrādātas joslas, varbūt apaugušas ar krūmiem, ar kokiem, lai, pieņemsim, sīkie putni un arī zvēri varētu pārvietoties. Neviens sīkais putns nelidos pāri rapšlaukam, jo viņam bail, ka viņu plēsīgie putni var noķert. Un šādā veidā būtu arī jāatstāj šīs neapstrādātās daļas, šādā veidā palīdzot dzīvniekiem arī dzīvot. Tas neko daudz nemaksātu, bet tas prasa kaut kādu mazliet piepūli, varbūt domāšanā. Bet, principā jau cilvēkiem būtu jāsaprot divas lietas. Pirmām kārtām jau jātiek skaidrībā, ko mēs no meža gribam. Visi saka, mežs ir pasaules plaušas, vai ne? Ražo skābekli. Meža ciršana ir pilnīgā saskaņā ar šo skābekļa ražošanu. Jo jauns mežs, viņš saražo daudz vairāk skābekļa nekā vecs mežs. Pēc būtības pat dažu koku sugu varētu pat cirst ātrāk nekā tas tiek šobrīd atļauts. Ja? Un tas tikai veicinātu jaunu mežu augšanu. Pastoties vecam kokam, tas pieaugums ir pa gadu varbūt zariņam galā tik liels dzinumiņš. Ja? Jaunam kokam tāds. Ja? Tas nozīmē, ka tiek akumulēts tomēr akumulēt ogleskābā gāzi un ražots arī ļoti daudz skābekļa. Bet ir, protams, otrs aspekts, ko mēs gaidām no meža. No meža mēs gaidām šo bioloģiskās daudzveidības saglabāšanu. Jo jaunā mežā būs varbūt mazāk, vai arī nebūs tādas sugas, kādas ir vecajā mežā. Un līdz to šī meža struktūra ir jāsaglabā kaut vai tiešām ar aizsargājumu meža masīvu, ar rezervātu palīdzību. Ir jāsaglabā kaut kur arī šis vecais mežs, kurš neražo gandrīz nemaz skābekli, bet kurš ir mājas ļoti daudziem dzīvniekiem. Arī tas pats dzenis, viņš nevar izkalt dobumu šādā te priedītē. Ja? Viņam vajadzīgi ir šāda priedi. Tas nozīmē, ka arī meža masīvā, kur ir tievas priedītes, ir jāatstāj šie koki, lai dzenis varētu, teiksim, uztaisīt sev dobumu. Un patiesībā arī kopt šo mežu, jo dzenis jau pārtiek no meža kaitēkļiem patiesībā. Tā kā nevar skatīties tikai no vienas vai no otras puses. Ja? Ir jāskatās uz visus tomēr kopā. Tas tāpat kā kādreiz atkritumu mežā. Es zinu veidus, kā dažai dzīvnieku sugai tieši ar atkritumu palīdzību var palīdzēt. Tas ir kā, tā kā viņam tas ir nepieciešams? Jā. Pieņemsim, ir tāda Latvijā ļoti apdraudēta, reti sastopama abinieku suga smilšu krupis. Dzīvo karjeros, vecos izstrādātos, kur ir jau aplūduši, ja? Tādās peļķēs kaut kur. Viņam ir viena problēma. Viņam trūks slēptuvi. Dabiski viņš it kā ierokās zem kādiem akmeņiem, bet viņam daudz labāk patīk, ja, teiksim, ir izmētāti veci šiferu gabali, vecas gultas, vecas riepas, tāpat zaļais krupis, parastais krupis arī, ja. Viņiem vajag kaut kur pa dienu paslēpties. It kā naktī viss ir kārtībā, ja. Viņi staigā, meklē barību, pa dienu viņi grib paslēpties. Un, ja īsti nav kur paslēpties, kā viena no galvenajām nelaimēm pagalmā, ja ir ļoti tā uzpucētas zālājas, tādas uzpucētas, izravētas rožu dobas,
tur nepatīk ne ēzim, ne krupītim, ne parastai vārdai. Nevienam tur nepatīk, jo tur slēptuvi nav. Tur vajadzētu vienkārši paņemt un izmētāt vai tas gultas vai tas riepes. Ja. Tad noteikti šie dzīvnieki atgrieztos. Bet, protams, mūsu estētiskās jūtas jau tas ārkārtīgi aizskar un grauj, vai ne, ka meži ir pilni ar atkritumiem. Un šāda te izmesta pudeli, viņi patiesībā kļūst arī par daudz kukaiņu kapsētu. Tas kukainis vienkārši netiek ārā no šīs pudeles, vai ne? Varbūt tajā salīst iekšā lietu ūdens mazliet. Sausā laikā kukaiņi, varbūt pat peles, mēģina tikt pie tā ūdens klāt, un viņš vienkārši netiek ārā. Un patiesībā tas ir zārciņš. Tā kā atkal ir stāsts arī par to, ka uz visu skatīties atkal tikai kā absolūti kaitīgi vai derīgi arī ir nepareizi. Vienmēr jāskatās ir uz katru lietu jāskatās ir ar prātu un rūpīgi un analizējot dažādas aspektus. Te ir bijusi gulta. Kāds pamatīgi izgulējis, atspēr gultu. Lieki pieminēt, ka dzīvniekiem gultu nav. Dzīvniekiem tāpat ir labi. Un arī sēgu dzīvniekiem nav, ko pēc tam izmest. Dzīvnieki, pieņemsim, lapsa, apsēdās ar savu asti. Lemurs apsēdās ar savu asti, nerada nekādus atkritumus. Nav mums maisā jāmet dzīvnieku gultas atspēres. Red Bulls enerģijas dzēriens. Enerģijas pietrūcis pat, lai aiznes līdz miskastei.